Esi soli priekšā kopā ar modes un izklaides centru Rīga Plaza. Sveicināti, mēs esam Rīga Plaza kopā ar manu ļoti izskatīgo modeli Konstantīnu. Nu, tad mums tagad būs ļoti ātrs skrējiens pa veikaliem. Sveiki visiem, es esmu Eriks, šodien mēs esam Rīga Plaza. Šis nedēļas tēma kā Riga Fashion Week New Yorka. Ar mani ir mans modelis Edžis. Kā tu jūties? Forši. Tu jau viss labi, tu jau viss senāks. Sveiki. Čau, čau, čau. Ejam skatīties. Nu, uzvēlc. Apavi, jā. Kā tev apavi? Patīk? Jā, tā apavi patīk, jā. Tavs izmērs? Bikses, jā, vēlc. Ejam vēl uz citam veikaliem. Tagad ir arī atkal joprojām aktuāli militāri. Jā. Ja varbūt tādas... Es domāju, ka nebūs ļoti karsti ar tādiem staigāt. Konstantīns, tev atvainojas, tad tu novelc un uz to esi DC, uzvelc šito, un re, kur tev esiņš jaciņā. Jā, un tagad ir arī kā gaiši zīles šauras bīkses, kā izskatās 90 grādus, varbūt 80. Vēl šitā te pa virsu. Jā, man arī nepatīk, jo viņi izskatās kā 40 gadus atpakaļ, vai 50 gadus atpakaļ no kāda humpala. Nu, mēs esam manām noguruši no lielā skrējiena. Konstantīns ļoti daudz ko pielaikoja un tā, bet ir gala rezultāts. Nu, full, mēs izgājām visus veikalus, bija ļoti grūti. Bet interesanti. Bija jauki. Patika, jā. Ļoti labs, ļoti pozitīvs modelis. Pēc dienu tiešām bija interesanti, jo nu, tik daudz apskatījām un daudz drēbes tādā ziņā. Nu, es domāju, ka viss vēl ir priekšā. Jā, tieši tā. Esi soli priekšā kopā ar modes un izklaides centru Rīga Plaza.